Labdien, cienījamie skatītāji! Aizvadītajā nedēļā ir noslēgusies pieteikšanās Līvānu novada mazo grantu konkursam, un domē ir saņemtas 27 projektu idejas. Tā ka paldies visiem rakstītājiem. Projektu izvērtēšana notiks 12. maijā. Un tad arī publiskosim informāciju, kuriem tad projektiem ir piešķirts šis te pašvaldības līdzfinansējums. Atgādināšu, ka bija iespēja iegūt finansējumu līdz 700 eiro. Šajā nedēļā, 6. maijā, Rudzātos mazajiem skatītājiem būs iespēja vērot multfilmiņu seansus. 6. maijā 13. Rudzātu Sajieta namā. Savukārt Turku Sajieta namā šajā nedēļas nogalē, 8. maijā, būs pasākums, kas veltīts Otrā pasaules kara upuru piemiņai. Un šim pasākumam dots nosaukums Steķu sila stāsti, jo, kā zināms, tad kara laikā mežs slēpa daudz un dažādus stāstus un noslēpumus. Un par tiem šajā pasākumā pastāstīs gan mūsu novadnieks Jānis Būmanis, kas ir dažādu novadu pētniecības grāmatu autors, gan arī būs tikšanās ar Latvijas armijas virsniekiem, karavīru dziesmu dziedāšana, un šis pasākums 8. maijā 13. Turku Sajieta namā. Nedēļas nogalē, sestdien un svētdien Līvānos notiks atklātais gan basketbola, gan arī volejbola čempionāts. Abu čempionātu sākums 11. un tie notiks Līvānu pirmās vidusskolas sporta zālēs. Sestdien tuvojas arī māmiņu diena, un jau Sutru kultūras namā māmiņu dienai veltīts koncerts. Tāpat arī 9. maijā Amatniecības centrs piedāvās skatīt jaunu izstādi. Tā būs mākslinieka Voldemāra Kokoreviča izstāde, kuru varēs skatīt līdz pat 9. jūnijam. Vēl svētdien Jersikas tautas namā mātes dienai veltīts koncerts Tev māmulīt. Šajā koncertā uzstāsies gan brāļi Puncuļi, kas būs ieradušies viesos, gan arī vietējie bērni Jersikas bērnu deju kolektīvs, kā arī mazie cālēni no Līvāniem. Un šī koncerta sākums svētdien 16. Tāpat svētdien arī Rožupes estrādē koncerts sniegs deju kolektīvs Rožupe, kuram aprit 25 gadu jubileja. Un vēl 10. maijā māmiņu dienai koncerts būs arī Līvānu Romas katoļu baznīcā, un tā sākums 12:30, protams, ieeja bez maksas. Vēl atgādināšu, ka šomēnes līdz pat mēneša beigām gaidam jūsu ierosinājumus, kuram tad būtu piešķirams Līvānu goda pilsoņa nosaukums šajā gadā. Tātad iesniegums var rakstīt iedzīvotāji, jāsavāc ir vismaz 10 paraksti par kādu cilvēku, kas jūsuprāt būtu pelnījis šo te mūsu novada augstāko apbalvojumu. Bet vēl gribu arī informēt, ka aizvadītajās svētku dienās valsts augstāko apbalvojumu atzinības krustu ir saņēmusi Līvānu notāri Gunta Daugavieta, tā kā arī ar šo apbalvojumu apsveicam. Un vēl atgādināšu, ka līdz maija beigām turpinās arī fotokonkursa pirmā kārta. Un tieši tagad, kad viss plaukst un zied, es domāju, varētu izdoties visskaistākās Līvānu sajūtu fotogrāfijas. Interesējieties par to Līvānu mājaslapā. Bildes iesniegt ir ļoti vienkārši, un labāko bilžu autoriem būs arī balvas. Uz tikšanos nākamnedēļ!